Šoreiz raidījumā Vidzemes ziņas skatieties. Valmierā viesojas veselības ministre Ingrīda Circene. Valmieras pilsētas pašvaldība lem par nekustamā īpašuma, jeb tā dēvēto šķūnīšu nodokli. Valmierieši izsaka vērtējumu par tautas skaitīšanas rezultātiem. Pēc Vidzemes ziņām skatieties, kā nedēļa aizvadīta Smiltenes pusē un svētbrīdis kopā ar mācītāju Rolandu Braču. Piektdien darba vizītē Valmierā viesojās veselības ministra Ingrīda Circene. Sākotnēji ministra apmeklēja pilsētas pašvaldību, kur tikās ar domas vadību un pašvaldības darbiniekiem. Sarunā tika pārunāta reģionālās reformas ietekmes tālāko veselības aprūpes attīstību, kā arī diskutēts par finansējumu veselības aprūpei šajā un aizvadītajā gadā. Dienas otrajā pusē ministri apmeklēja Vidzemes slimnīcu, kur iepazinās ar realizētajiem ERAP projektiem. Iztaigājot izremontētās nodaļas un citas telpas, Ingrīda Circene izteica lielu atzinību slimnīcas vadībai par ieguldīto darbu projekta realizācijā. Katrs šī reģiona iedzīvotājs varbūt laimīgs, kad viņa veselības aprūpe tiek veikta tādos apstākļos un nodrošināt atbilstoši vislabākiem standartiem. Tikšanās laikā tika aktualizēts arī jautājums par neatliekamās medicīniskās palīdzības sniegšanu pacientiem, jo Vidzemes slimnīca šobrīd nav saņēmusi daļu samaksas par aizvadītajā gadā sniegtajiem pakalpojumiem. Ministru uzsver, lai šādas situācijas turpmāk vairs neveidotos, ir svarīgi cilvēkus izglītot, kādos gadījumos ir nepieciešams izsaukt ātro medicīnisko palīdzību, jo šobrīd aptuveni 50% pacientu, kas griežas uzņemšanas nodaļā, nav nepieciešama stacionārā aprūpe. No savas puses mēs stiprinām ģimenes institūciju, mēs apmaksājam otrās māsas, mājas aprūpes epizodes, paliatīvo aprūpi, rehabilitāciju. Mums ir arī ieslēgts līgumos par hronisko slimnieku aprūpes uzlabošanu. Mēs gribam šos 50%, kuriem nevajadzētu nonākt ne ātrā palīdzībā, ne uzņemšanā, ka mēs viņus samazinātu skaitu kā tādu, līdz ar to mēs samazinātu arī šī gadā tā saucamo pārstrādi. Tikpat būtiski esot nodrošināt medicīnas pakalpojumu pieejamību pēc iespējas tuvāk dzīves vietai, arī tas ļautu samazināt to pacientu skaitu, kam nepieciešama stacionārā aprūpe. Mēs plānojam arī stiprināt felšeru dienestu laukos, nodrošināt pilnu slodzi. Mēs esam arī runājuši par kvalitātes kritēriju uzlabošanu un saistībā mēs stāvam pie mazuļiem draudzīgas vidas plakāta. Mēs esam arī aizvakar izsludinājuši šo par mācu un bērna gadu. Jo mēs saprotam, ko nozīmē demografiskā problēma Latvijā, un mēs darīsim visu, lai arī mācu un bērnu aizsardzību šī gadā iegūtu krasu pavērsienu. Savukārt, runājot par veselības aprūpes finansējumu šim gadam, ministru uzsvēra, ka valsts budžetā ir rasti papildus līdzekļi, kas šogad nonāk slimnīcu kasēs. Mēs esam konceptuāli vienojušies ar premjeru par to, ka es palielināšu terapeitiskās gultas apmaksu un tarifu kā tādu. Man ir grūti pateikt par cik procentiem, jo vēl šie budžeta grozījumi nav, bet katrā gadījumā konceptuāli mēs runājam par to, ka tarifs būs lielāks un līdz ar to arī iespējams, ka varēs sekt gan attīstībai vairāk naudu ieguldīt, gan arī varbūt personāla algas palielināt. Tā nauda nebūs ļoti, ļoti liela, bet viņa tomēr būs vairāk kā nekas. Vizītes ietvaros tika pārunāts arī jautājums par zemi, kas atrodas zem Vidzemes slimnīcas, jo aizvien nav panākta vienošanās ar īpašnieku par šīs zemes pārņemšanu slimnīcas īpašumā. Ingrīda Circene atzina, ka šī situācija būtu jārisina īpašniekam zemi atsevinot un ierādot līdzvērtīgu zemes gabalu citviet. Šāda rīcība nepieciešama, lai varētu domāt par slimnīcas tālāko attīstību. Tirdzniecības centrā Valletta janvārī ziemas preču izpārdošana. Izdevīgi piedāvājumi, atlaides apģērbiem un apaviem līdz pat 80%. Ietaupi un arī jaunajā gadā sezonas aktuālākās preces iegādājies savā tuvākajā tirdzniecības centrā Valletta pašā Valmieras centrā. Sijā Nodus saimniecības un būvmateriālu preču veikala piedāvā visdažādāko preču klāstu celtniecības darbiem, dārzam, kā arī preces visai ģimenei. Aktuāli – Ripo produkcija mājokļu labiekārtošanai, iebūvējamie skapi un plauktu sistēmas,
Plašā sortimentā arī Russell Hobbs virtuves mazās atzīst tehnika. Savukārt jūsu garderobi papildinās džemperi, ziemas virsjakas, kleitas un tunikas. Bērniem ziemas un pavasara vasaras apģērbu kolekcija. Hupa bērnu apģērbi ir izgatavoti no vēja un ūdens aizturoša un gaisa caurlaidīga materiāla. Tirzniecības centrā Notus jūs atradīsiet Remington skaistumkopšanas piederumus, pēnus, matu cirtotājus un taisnotājus, epilatorus. To visu jūs varēsiet iegādāties Tirzniecības centrā Notus, Piebalgas 85, Cēsīs un Saimniecības un būvmateriālu preču veikalā Piebalga, Vecpiebalgas novadā. Kā ozols, kas savām saknēm cieši turas Latvijas zemē, tā mēs, Baltic Forest, esam uzticams un stabils partneris mežu īpašniekiem. Piedāvājam profesionāla mežsaimniecības speciālista ieteikumus par saimniecisko darbību jūsu īpašumā, kā arī labāko cenu un izdevīgākos noteikumus. Baltic Forest veic cirsmu fonda sagatavošanu izstrādei, iepērk mežus īpašumā cirsmas, krautuves un kravas pie ceļa, papīrmalku, malku, zāģbaļķu salacgrības ostā un massalacā Roškalni 2. Baltic Forest iesaka meža darbus savā īpašumā veikt atbildīgi, ievērojot ilgtspējīgus meža apsaimniekošanas principus. Tālrunis Salacgrīvā 265-55-924, Massalacā 293-99-935. Atstarotāji dzīvo ilgāk. Ja iegādājies jaunu ziemas apģērbu, labāk izvēlies tādu, kurā jau ir atstarojoši elementi. Esi redzams. Tirdzniecības centrā Valleta janvārī ziemas preču izpārdošana. Izdevīgi piedāvājumi, atlaides apģērbiem un apaviem līdz pat 80%. Ietaupi un arī jaunajā gadā sezonas aktuālākās preces iegādājies savā tuvākajā tirdzniecības centrā Valleta pašā Valmieras centrā. Valmieras pilsētas pašvaldības domas deputāti piektdienas rītā pulcējās uz šī gada pirmo domas sēdi. Dienas kārtībā bija iekļauti virkni jautājumi, kas saistīti ar īpašumu nodošanu apsaimniekošanā, nomu un pārpirkšanu. Tāpat tika lemts par pedagogu mērķu dotāciju sadali 2012. Gadam un citiem jautājumiem. Ar savu balsojumu deputāti apstiprināja noteikumus, kā šogad tiks piemērots nekustamā īpašuma nodoklis Valmieras pilsētā, paredzot, ka tas nebūs lielāks par 25% no aizvadītajā gadā noteiktā. Likmes. Šāds ierobežojums ir uzlikts, jo ņemot vērā gan kadastrālās vērtības un vispār, jo ir vietas, kur nu, pat neteiksim jaunos objektos, bet arī pavisam senos objektos, kur šis nodoklis varētu pat dubultoties. Ja, tā kā, tāpēc ir lemts par šo ierobežojumu, pašvaldībai tādas tiesības ir un tas tika arī izmantots. Šis lēmums paredz arī to, ka šajā gadā valmieriešiem nebūs jāmaksā tā dēvētais šķūnīšu nodoklis par palīgākām, jo šajā jomā aizvien ir ļoti daudz neskaidrību. Patreizējā brīdī ļoti daudz ir tādi īpašumi, kuri reāli ir uz papīra, bet nav dabā. Vai arī tieši otrādāk, ir uz dabā, bet nav uz papīra. Ja, tad ir šis te gads, kad arī būvaldes speciālisti aktīvi iesaistīsies, lai vienkārši šīs te lietas sakārtotu. Ir arī no valsts zemes dienesta arī ir informācija par to, kad būs īpašas programmas, īpašas atlaides tam, lai šos īpašumus visu sakārtotu. Tas gan neatiecās uz garažām, jo likumā ministra kabineta noteikumos ir noteikts, ka garažs ar nodokli apliekās, tātad garaža ēkas. Dienas kārtībā bija iekļauts jautājums par pašvaldības investīciju plānu aktualizāciju 2012. Līdz 2014. Gadam. Tajā iekļautas vairākas jaunas ieceres par projektiem, kas būtu realizējams vēl šajā laika posmā. Šeit ir jāsaka tā, ka saliktas ir visas idejas, lidojumi un vispārējais, ja, jo faktiski Nu, visām tām lietām ir jābūt dokumentā, jo, ja rodās
pavērās kādas iespējas kaut ko realizēt un skatīties, tad ir viņiem šajā investīciju plānā jābūt un tad arī iespējami censties iegūt arī Eiropas Savienības finansējumu vai attiecīgi kādu citu iespējamo finansējumu avotu. Viens no aktuālākajiem ir projekts par mūzikas skolas telpu iekārtošanu bijušajā pircēkā Pilskalni ielā 3, ko paredzēts realizēt jau šajā gadā. Jāmin, ka šogad paredzēts uzsākt darbu pie pašvaldības investīciju plāna izstrādi 2014. Līdz 2020. Gadam. Provizoriskie tautas skaitīšanas rezultāti liecina, kaut arī Latvijas iedzīvotāju skaits vēl ir virs 2 miljoniem, taču kopumā iedzīvotāju skaits ir saruts par 13%. Tas ir par 309 tūkstošiem cilvēku mazāk. Lielākoties cilvēku skaits mazinājies startotiskās emigrācijas ietekmē, kad labākas dzīves meklējumos izbraukuši 190 tūkstoši cilvēku. Vai esat sekojis līdz tautas skaitīšanas rezultātiem? Jā, 2,688,000. Kaut kas tā bija. Var jūs pat izjūt, ka šeit cilvēki ir palikuši mazāk? Jā. Uz ielas jau maz jaunos redz. Tieši Valmērā var arī jūt, kad ir cilvēki mazāk palikuši? Vai tā mazāk? Es tā mazāk jūtu, jā, bet vispār noteikti ir mazāk. Un, ka rāda televīzijā tiešām veci cilvēki vien staigā, jaunie laikam visi ir, vai no ārzemēs vai darbiņā, tā kā agrāk ir jauno vairāk cilvēks. Es sakojos līdz tautas skatīšanas rezultātiem. Nā. Kā jūs tā jūtat? Vai ir cilvēki izbraukuši vai nav pēc jūs tā kā pieredzes viedokļa? Ir izbraukuši. Un kādēļ jūs domājat, kādēļ izbraucat? Te tik no kur strādāt īpaši. Naudas ziņā. Cilvēki brauc tur, kur vairāk naudu maksā. Iedzīvotāju skaits saruts arī nelabvēlīgo demografisko procesu rezultātā. Latvijas iedzīvotājs strauji noveco. Pēdējo gadu laikā samazinājusies arī dzimstība. Tautas skaitīšanas rezultātā secināts, ka tā visstraujāk par 44,1% ir samazinājusies Vidzemes reģionā. Iedzīvotāju mirstībai pārsniedzot dzimstību, šogad laikā cilvēku skaits kopumā samazinājies par 119 tūkstošiem, kas nākotnē varētu radīt problēmas valsts sociālās sistēmas nodrošināšanā. Nē, es neesmu izjūtusi tieši to, ka Valmierā ir, bet ka nav, ko tad grib, lai kāpēc, lai dzimtu, ja ir tie pabalsti tādi, kādi viņi ir, un pēc tam tā, ka konkurence ir tik liela, ka baili ir, protams, cilvēkiem. Zaudēt vietu un plus vēl jādi jēgi, ja tev pēc tam saņēma 8 lat mēnesī, kas tas ir zeķubiks knapi var nopirkt bērnu. Kas tā kā valstī būtu jādara, lai tam palielināt šo iedzīvotājs? Noteikti ir jādara tās programmas, tieksim, ka jādomā, kā palīdzēt bez bērnu ģimenēm. Tagad es tā kā klausos, ka kaut kas tiek darīts un domāts, bet tā būtu jādara par darba vietām. Tautas skaitīšanas provizoriskie rezultāti liecina, ka iedzīvotāju skaits visvairāk samazinājies Latgalē par 21,1%. Tā sako Vidzeme, kur iedzīvotāju skaits samazinājies par 17,5%. Dramatiska iedzīvotāju skaits samazināšanās secināta Cēsīs, kur pamatuši 10,51% iedzīvotāji. Man jau liekas, ka tas bija gaidāms, redzot to, kas ir noticis šobrīd, cik daudz cilvēku ir aizbraukuši. Vajag, teiksim, attīstīt ražošanu, ja, lai cilvēkiem būtu darbs, un tad jau. Kaut arī tautas skaitīšanas rezultāti ir pamatot, tomēr tie ir daļa cilvēki, kur šiem rezultātiem netic. Droši vien, ka nav pareizi. Citi viņi saka, kad ir uz vietas, bet bērni jau ir ārzemēs. Skaitīšanas rezultātiem? Jā. Es gan neticu. Neticat? Kādēļ? Ne. Tāpēc, kad, teiksim, daudzi ir ārzemēs projām, daudzi vispār nav deklarējušies. Es pat esmu mājas pārvaldnīca, es zinu, ka dzīvo manā mājā cilvēki, kas nav deklarējušies. Tā kā tu tiem datiem ticēt nevar. Kā jūs domājat, ir vairāk vai mazāk cilvēku Latvijā? Es tā domāju, ka jā, ir daudz iebraucēji, kuri nav deklarējušies, un ļoti daudz brauc projām. Tā kā es domāju, ka tas skaitlis ir mazāks, kā vajadzētu, kā mēs tagad runājam un domājam. Mazāks. Manā skatījumā. Gudri cilvēki saka, ka vienmēr ir izbraukuši cilvēki, un tas nav varbūt nemaz tik slikti, bet... Principā jābrauc arī atpakaļ no vietā kādam, lai šajien, ja mēs paliekam aizvien mazāk, tad tas ir diezgan bēdīgi.
Tautas skatīšanas provizoriskie dati liecina, ka Latvijā vīriešu īpatsvars no kopējā iedzīvotāja skaita ir samazinājies, turpretī sieviešu īpatsvars palielinājies. Noskaidrots arī interesants fakts, ka Latvijā dzīvo vairāk kā 170 tautību iedzīvotāju, un no kopējā iedzīvotāja skaita 61,1% ir latvieši. Beidzot, sniegs ir sasniedzis arī Latviju, un jau gandrīz nedēļu var nodoties ziemas priekiem pilnā sparā. Prieku par ziemas iestāšanos neslēp ne bērni, ne pieaugušie. Par ziemas iestāšanos priecājas arī slēpošanas centru īpašnieki, kas beidzot ir sagaidījuši atpūtniekus. Cilvēki ir izsalkuši pēc ziemas, pēc sniega, pēc atpūtas. Tā kā, bija cilvēki nāca un atpūšās, jā. Ziemas priekus steidz izbaudīt daudzi. Uz kalni ir manām profesionāļi, iesācēji, kā arī bērni, kas grib pavizināties ar ragaviņām. Lai atpūtnieki viens otram netraucētu, slēpošanas centrā atvērts jauns kalns, kur bērni var baudīt ziemas priekus kopā ar saviem vecākiem. Kādas emocijas? Ļoti labas. Tikai vajadzētu arī lielāku saliņu, lai ledus uzsalt un būtu varētu hokeju uzspēlēt. Bieži atliek laiks pras labi? Kāpēc nē, jā, pa brīvdienām arī. Atvaļinājumu paņem ziemā, ir tāda iespēja. Tāpat kā citi slēpotāji, arī Ivars ir aizrāvies ar šo sporta veidu un slēpo jau vairākus gadus. Kad vien laika apstākļi ļauj, viņš cenšas uz kalnu pabūt pēc iespējas vairāk. Sniegs tagad nebija no sākuma šausmīgi, arī sniegi ļoti patīk snovot. Jā. Katru ziemu brauc uz baļiem un jā, ir forši. Šoziem daudziem slēpotājiem un snowboardistiem šī ir pirmā ilgi gaidītā atpūta uz kalna. Nav piemirsts arī par citiem aktīvās atpūtas veidiem. Arī distanču slēpošana ir lielā cieņā. Gan laukos, gan šeit ir manāmi aktīvi slēpotāji. Daudz arī tajās distanču slēpošanas rasēs. Tur ir veikti lieli darbi un paplašināt rasi. Un tā kā tur ir jauna tehnika un arī organizatoriskās lietas šogad šķiet būs labi sakārtotas. Tā kā tur cilvēki nāk un slēpo un atpūšas. Jā. Šodien pabeidzām kamera trases pūšanu un sestdien 10:00 atvērsim. Tā kā tie jau, kas pazīst to mūsu atrakciju un tās kameras zina, tie visi var sākt gatavoties pasākumam. Aizrautīgākie atpūtnieki atzīst, ka nereti dodas baudīt ziemu arī ārpus Latvijas. Viņus vilina augstie kalni un sniegs. Tirdzniecības centrā Valleta, janvārī ziemas preču izpārdošana. Izdevīgi piedāvājumi, atlaides apģērbiem un apaviem līdz pat 80%. Ietaupi un arī jaunajā gadā sezonas aktuālākās preces iegādājies savā tuvākajā tirdzniecības centrā Valleta pašā Valmieras centrā. Atstarotāji dzīvo ilgāk. Ja nāks tumsā pārvietoties pa ceļa malu, ērta lieta ir kabatas lukturītis. Ceļu izgaismos un tevi labāk redzēs. Kā ozols, kas savām saknēm cieši turas Latvijas zemē, tā mēs, Baltic Forest, esam uzticams un stabils partneris mežu īpašniekiem. Piedāvājam profesionāla mežsaimniecības speciālista ieteikumus par saimniecisko darbību jūsu īpašumā, kā arī labāko cenu un izdevīgākos noteikumus. Baltic Forest veic cirsmu fonda sagatavošanu izstrādei, iepērk mežus īpašumā cirsmas, krautuves un kravas pie ceļa, papīrmalku, malku, zāģbaļķu salacgrības ostā un Massalacā Roškalni 2. Baltic Forest iesaka meža darbus savā īpašumā veikt atbildīgi, ievērojot ilgtspējīgus meža apsaimniekošanas principus. Tālrunis Salacgrīvā 265-55-924, Massalacā 293-99-935. Pensionāru dienas centrā atvasara pirmdien 23. janvārī 2011. diabēta biedrības diena.
Valmieras kultūras centrā 29. janvārī 2016. Raimonda Paula labdarības koncerta izrāda Melodijas spēks. Piedalās Jelgavas Tirgīza krāsas koris, deju studija Benefice, Jelgavas 4. vidusskolas absolventu koris, Sprīgana un dziedātājs Žoržs Siksna. Ienākumi no koncerta tiks ziedoti labdarībai Kristīgās žēlsirdības centra Zupas virtuvei Valmierā. Biļetes – Biļešu paradīzes kasēs un www.biļešuparadīze.lv. Svētdien 22. janvārī 2018. Valmierā, Marijas ielā 14. Kristīgajā draudzē atklāsme muzikālās grupas no Minskas Bētlemes zvaigznes koncerts. Apgūsti surdo tulka specialitāti par valsts budžeta līdzekļiem sociālās integrācijas valsts aģentūras koledžā Jūrmalā www.siva.gov.lv. Nākamajā diennaktī Vidzemē gaidāms pārsvarā mākoņains laiks. Naktī dažviet vēl iespējams neliels sniegs, savukārt dienā sinoptiķi būtiskus nokrišņus nesola, un brīžiem debesis var arī nedaudz skaidroties. Putīs dienvidu austrumu virziena vēša ar ātrumu 4 līdz 8 metri sekundē. Gaisa temperatūra naktī pazemināsies no mīnus 7 līdz mīnus 13 grādiem, savukārt dienā gaisa temperatūra gaidāma no mīnus 2 līdz mīnus 7 grādiem.